Brā! Šoreiz esmu atbraucis uz Gobiņām, apstīsimies, kāds te ir pumptrucks. Un redzēju arī, ka ir skateparks pat tās blakus. Šis ir Gobiņas pumptrucks, apstīsimies, kādas ir iespējas un ko mēs te varam sadarīt. Cilvēki nav daudz, dienas rītas un viss forši. Skatīsimies, kā mums iet. Re, kur izrādīs mums, kā te jābrauc ir. Tas šeit mums ir viens galdiņš. Vēl otrs, šis jau noteikti ir lecam abi divi. Ielicam virāžiņā, rollerīt. Līnija rolleriem, mēs esam diezgan daudz lecami. O, šis būs poši. Jā, mēs esam tālāk, vēl rolleri. Mēs esam ļoti daudz iespējas lecam. Baigi labi. Astas, bet arī zemes virāžas, tas ir poši. Nice. Tās ir Gobiņas pumptrucks laikam, jā. Šeit aplīs apkārt galdiņiem. No tā pacemās pompiņas vai labāk. Grobiņas pumptrucks diezgan aizraujoši. Ir forši galdiņi lēcam mazie, kur var dabūt labu ātrumiņu un visu forši. Taisnā līnija ar rollerīšiem baigi viegli lēcam, ir baigi forši. Labi vieta, kur iemācīties to darīt. Nevajag pārāk milzīgu ātrumu, bet var vienkārši rollīt tik pār visam. Ejam pasīties vēl, kas sadarās. Uzliks tagad uz galvas. Viņa skadriņu vienu ātru aplīdz ar pumptruckam. Iesilīmies, uzņemam ātrumu, pumpējam un maucam. Ja ar pumptrucku bija pa īsu, tad es atbraucu apstīties, kāds ir šeienas skateparks. Pa skateparku esmu nedaudz vīlies, viņš izsās pilnīgi katastrofa, bet cerams, ka to kaut ko darīs. Mums ir kvāteris verts, mums ir šāda konstrukcija ar kaut kādu mini boksiņu un A-frēmu. Un viss interesantākā lieta ir šis superīgais spains. Un, protams, atceries, ja tu esi suns, šī vieta nav domā te, jo te nerīgs ar suni. Tā kā žēl suņiem, viņi nerīgs izmantot šo konstrukciju. Un tad šeit mums ir spains, kurš es nezinu, kurš ir vai vispār iespējams likt pa viņu pāri. Un tad mums ir kvāters. Bez nekā, vienkārši aizmugurē. Īstās maks skečīs, šādas skateparkas bieži negadās redzēt. Vietas taisim rampas. Nē, esmu baigajā sajūsam par šo visu, bet nu, kāds aplīts jau ir jāuzmet. Nē, viņš būs nopietni. Uzgotam te, un tālāk es nezinu, kur jābrauc. Braucam tālāk šo milzīgo spēnu. Sajūta tādu pat kā vecajā Siguldas skateparkā, kurā bija nepreiz rādījies. Bet ok, pavajam uzrauc citam. Ok, vērtiņš ir forši. Šeit iespējams bija jābūt citām konstrukcijām, kas ir šīs aplīsušas vai nomainīts vai likvidēts, kādi iemesli dēļ, nezinu, bet... Jā! Yeah.
mēs varam lai redz jūs plainus. Nu jā, es varu teikt izbraucu visu skateparku. Vispār neesmu baigais skateparku braucējs, bet es vispār neesmu baigais braucējs. Prāt! Šī rādījums ir nežonīgi. Vienkārši tuk tuk! Pāla, varētu būt tevi izbraušu. Viss skan tā kā vecā koka gultā bija arī jo. Tālūk šeit grobiņā izskatās. Prieks redzēja, ka pilsētās spamtruki ne tik labi skateparki. Un ceru, ka tev patika. Protams, iespēt kādu laikpogu. Iemet komentāru, kas tev patika, nepatika, ko vajadzētu pamainīt. Un jā, tiekamies tālāk. Un, protams, uzspiedz abonēt vai arī subscribe kanālam un tiekamies tālāk.